papte. Jā. Šobrīd mums ir talka. Dedzinām nocietos krūmus Papes ezera austrumkrasta palieņpļavās. Un kāpēc mēs to darām, ir tāpēc, ka šīs pļavas ir aplūstošas pavasarī un rudeņos un īstībā tā, tā ir unikāla vieta daudzām retām augu un dzīvnieku sugām, kuras Latvijā nav tik bieži sastopamas. Tā mūsu galvenā doma ir atbrīvot šo vietu no krūmiem, lai šeit saklāt ainavu. To mēs darām šeit manuāli, tāpēc, ka šī paliene un ar tehniku mēs neizmantojam, tāpēc, ka, lai saglabātu maksimāli neizbraukātu šīs te pļavas. Jebkura teritorija prasinām kopšanu. Ja? Un tā jau mēs liekamies, ka dabas rezervāti var iztikt nu, ar dabīgo, teiksim, regulējumu. Ja? Bet nu, dzīve pierāda, tas dabīgais regulējums ilgstoši droši vien iespējams būtu pietiekams, ja? Bet te savā laikā tas dabīgais regulējums bija izzudis. Un tagad te ir zirgi, te ir govis savaļas, kas, protams, veic lielu funkciju šiem dabīgajiem regulējumam, ja? Un līdz ar to tā aina var būt unikāla, ja? Tāda viņa var būt dabiski unikāla. Nu, mazusim cilvēkam te ir jāpīpalīdz, ja? Un tā ir laba lieta, kad šie dabas parki ir atvērti ne tikai ekskursijām stāstot, bet jūs aicinu piepalīdzēt. Un es jau teiktu tā, ka, nu, domājot par Latviju simtgadu, domājot par to vīziju, ja, nu, kāpēc mēs esam un es esmu, nu, ja, piedomājam, ko mēs vēl varam izdarīt labi, ja, ne tikai savai sētai, bet, nu, piedomāt arī citai apkārtnē, un tāpēc mēs esam un es esmu dabas parkā.